Nu, Šlesers labi pazīst, arī esmu ticies ar viņu, jā. Arī tā skaitās, starp citu, Rīdzenē, jo tā bija patīkama vieta, kur tikties. Interesanti, jo Šķēla pievienošana neatcerējās, vai viņš ar Šleseru ir ticies Rīdzenē. Tas bija tāds interesants formāts tajā laikā, atcerieties, viss tā gāza grīdā, viņa tāda valdīja visā pasaulē. Un pat cik es nodarbojos vēlāk arī ar uzņēmē darbību, un šis laiks vēl nedaudz turpinājās, tad tādas tās tikšanās bija valdība, bizness, lielais bizness, lielās intereses, viņas visas sadūrās, notika šāda veida pārunas, to formātu arī Ainārs Šlesers pielietoja vēlēšanās, ziniet, tāda amerikāņu tāda piegājiena. Un tas bija novērojams it visā, tā kā tie, kas tagad noliedz, ka ir tikušies ar viņu vai nē.